Jā. Pagaidām viss, bet jūs septiņām liekam vaļā. Opa! Milzu mehāniskās, iespaidīgās un krāšņās zivis gluži tāpat kā pār vēnu srumbu lecošās vimbas pārsteidz ikvienu savā ceļā. Pirmo reizi Latvijā ar savu šovu zivs viesojās Nīderlandes ielu teātris Tuters Connection. Veidojot šo ielu izrādi, viņi iespaidojušies no Žila Vērna radošuma, papildinot to ar Viktorijas laikmeta elegants un mehānisko zivju operatoriem, jūrniekiem, stingro kapteini, punktuālo kartogrāfu un šķelmīgo koku. Šis bija viens no daudzajiem festivāla zivīgajiem pasākumiem. 5, 4, 3, 2, 1. No, she's still alive. Okay, you can tell she's standing alive. If somebody comes to anybody. I think you need to be safe. 1, 2, 3, 4. Yes. Oh, perfect. Yeah, the rabbit. Muscle, muscle, lekkara muscle. So, treffen wir die Foto, hein? Pašam jau ir interesanti un tie paši holandieši un viss pārējais. Un mums tagad ir, piemēram, šoreiz pirmo reizi lido zivīs, ir gaisa virvju trase, pa kuru var staigāt. Nu, tā no augšu paskatīties kā vimbu lidojumā. Ja? Un arī mūsu pārējie viesi, kas ir dziedātāji, eksperimenti, šovs un tam līdzīgi. Nu, viņi jau vienmēr katrs pa sevi ir ar kaut ko interesanti. Mēs tam mēģinām to visu salikt kopā. Tā, lai arī mums pašam būtu interesants. Tur ir abām rokām. 3, 2, 1. Čer. Viena ir. Un par garlaicību sūdzēties te nevarēja. Kamēr vieni baudīja zivju tirdziņu, tikmēr bērni aizķērās pludiņu un āķīšu takā. Te varēja iemēģināt, kā tad ir zivs noķert gaisā, vai mēģināt izkrāsot tik pat nenotveramu zivi, kādas vērojams ventas rumbā. Dažkārt ir tā, ka no vienas atrakcijas atnāk bērni un pieaugušie, un viņu pildot ierosina nākamo versiju. Viņi saredz savādāk, viņi to izdara un tā atkal ir kaut kāda ierosina. Man te ir saķertas saldās zivis, bet tā kā pie mums nāk ļoti dažāda vecuma, kā mēs sakam, bērni. Tad nu, paši mazākie, kuri varbūt nevar Āfrikas tārpiņiem cauri vēl ar bumbiņu, ar no āmariņu tikt, tad nu, mēs pušam burbuļus, viņiem ir prieks par burbuļiem, kuri no vents rumba šur pretlidojuši. Un tā lai katram būtu. Tie ir skaistie pavasars svētki un kopā būšanas mirklis, kad visi varam sezienā būt kopā un izbaudīt. Tos, kam prāts nesās uz asākām izjūtām, satikt varēja drosmas, veiklības un atjautības pārbaudījumos pie Kuldīgas skautiem vai arī mobilajā virvju trasē. Pirmais un pats galvenais, ko nostiprina, kā es visiem saku, tas ir raksturu. Raksturu un nebaidīties no lietām, kuras no sākuma izskatās varbūt sarežģītāks nekā patiesībā ir. Un tas ir tā galvenā lieta, bet nu, pēc tam jau jā, roku izturību un līdzsvaru, koordināciju, visas svarīgākās lietas. Kāda ir zemūdens pasaule, iedziļināties aicināja vides izziņas piestātnes. Vantā aug visdažādāk jau, un pēc skaitā šis te ir pasmažot, smažot pēc piparmētras, un tā ir tēja, bet tā nav piparmētra. Aug ventā un aug īstenībā šeit pat arī pie ventas rumbas, bet tikai pāri upē. Šeit ir forši, jo es un mans brālis bijām tur tā kāpelēt. Mēs tāstām pa ūdens augiem. Šitien ir tā māsla, kur var piedalīties un jau visi pareizi dabū konču. Un šitie var pētīt, un tas visas televīzor parādās. Uz dažādiem izzinošiem pārsteigumiem aicināja zinātkāras centra Zino eksperimentu šovs, un šovā kā jau šovā daudz neparedzamu pavērsienu. Ieliek to parastā ūdenī, bļodā ar ūdeni, labs ielu, tu šķiet vēl labāk var redzēt. Te nu mums tas izstās efektīvāk, es atnesīšu parādīt vismaz pirmajām rindām. Lai mēs vismaz sapratām, ap ko mums šie tie eksperimenti grozās, ja? Šis ir spriedzes eksperiments.
Nebēc paņemšu klipnību, jā. Zeltenu baloniņu uzliksim virsū. Visai spriedzei. Šis mums būs Jānis. Nu tāds visam simbolisks Jānis. Jānis paliek lielāks, viņš aug, viņš uzkrāja pieredzi, ja. Te jau viņš ir aprecējies. Aprecējies, un viņš krīt! Valter, es tev iedošu cindus. Jā, velc virsū viņus. Jā, un vēl tā svarīga lieta ir viena alda. Kur jums sanāk eksperimentēt? Kā es minēju, tur skolā, kādā laboratorijā, mājās, attiecībās, darbā. Pilnīgi, kur par sanāk eksperimentēt, vienmēr svarīga ir drošība. Valter, piekrīt? Jā. Un arī radošajām prasmēm te varēja ļaut vaļu. Bērnu rokām tapa zivis no dažādiem materiāliem un dažādās tehnikās. Saulīte ir tas, kas pamudināja tiešām nākt, ja domāju, sākotnēji varbūt sāk jau padarīt kaut kāds sēdes darbs, lauku darbs. Izdomājam, ne tāds skaists laiks jānāk jāpabaudīt. Daudz tēlotājs mākslas studijas Kuldīgas paleta dalībnieces bija izveidojušas savu radošo darbu veļas dienu, copmaņa goda kārta, un arī te bez radošas darbošanās neiztikt. Man liekas, ka tas ir tāds jauks, tāds, tā kā saka, vasaras sezonas, pavasaras sezona atklāšana, ka tu jau vari skatīties, ka var jau iet ārā pie dabas, jau arī varam sākt zīmēt jau ārā, kad varam jau tā pavasarīgi paskatīties uz to visi radoši tādā procesā, pavisam savādāks, kas tā ziemas miega. Un pēc šī pasākuma parasti arī mēs arī vairāk sākam iet ārā pie dabas tieši arī strādāt. Jā, tagad piespiet šeit pie tās vietas, ne celgaisā. Ja citādi tev pusi paliks uz virpus, redzi, šit valka maldīja. Šito, ups. Tagad šito uzmanīgi noceļam. Kopā ar keramiķi Danu Cīli varēja tikt pie māla aprīļa pilieniem. Man jau šī nodarbi ir, šobrīd ir kā atpūta. Nu, skatoties uz vents rumu, sēdēt pie virpas saulītē, bet būtībā jau virpa ir instruments. Viņi pārvalda, ja arī var spēlēties. Cilvēkiem jau nu, vienā dienā vai dažā mazā mirklī nevar iemācīties amatu. Tu var iemācīties, var iegūt sajūtas. Man ir tāda pozitīva atmosfēra, noteikti. Tomēr ir padomātas arī dažādas interesantas izklaides, bērniem dažādas. Par cik es esmu no Kurzemes, man tā Kurzemes izjūta un Kurzemes cilvēki. Un tā Kuldīga ir tāda vispār kultūras pilsēta. Zupiņami gatavi, var dabūt arī. Saimniece Gunta šai pasākumā ir zivju zupas meistari jau vairākus gadus un ik reiz piedāvā gatavotu pēc citas receptes. Šoreiz katlā ir apcepts paltus un lasis. Zivis apcep, tad liek krāt salsu. Šogad pirmo reizi to mēģinām. Salsa ir pagatavot no ķiplokiem, olīveļas, timjāna un sīpoliem. Tas iedod tāds specifisks garš zupai. Nu, un pēc tam kartupeļ, dārzeņi un mīlestība un viss. Man liekas, ka zivs ir tas produkts, kas ne visiem jauniešiem un bērniem garšo, bet šādos svētkos viņi varbūt lēnām pierod, ka tās zivs ir jāēd, un pasākums ir kolosāls, kolosāls laiks. Savukārt iemainīt stāstu pret zivju zupu jau tradicionāli aicināja Kurzemes kultūras mantojuma centra Kūravu pagalmā. Te notika jau 13. Kurzemes stāstnieku festivāls Zivzupa. Šoreiz uz Kūravu stāstnieku skatuvis skanēja spoku un spocīgie stāsti. Stāstnieku festivāls dara laimīgu, jo šiem stāstiem ir klausītāji. Un šobrīd, ja tu domā, ko tu gan intervē, atbilde laimīgāko cilvēku pasaulē, jo mums pulcējās apkārt klausītāji. Tātad nekas nav bijis velti. Pavasara palušaus iezīmē turismu sezonas sākumu, tāpēc neiztikt arī bez turistu un ceļotāju lenktuvis, kur radoši izpausties, nogaršot, izpētīt, aicināja arī turismu uzņēmēji. Tad būs mazs groziņš. Es rādu vispār to pamatiņu, kā no skala var uztaisīt grozi. Tas ir pamats visam. Darbojos jau es visur. Tukums, Jaunpils, Valmiera, kur man uzaicināt, tur es braucu, bet joci tā vieta, kur es vienmēr atgriežos. Tā jāsaka.
tā kā no visām pusēm. Un lielākais izaicinājums būs 3.3. nometni Jaunpilī, kur no visu pasaules brauc Latvijas ģimenes, un tad man uzaicināja arī, kā mācīt un rādīt šito. Citi ar nagliņām taisies ar skavām. Tās lavants arī ir tas īpašais, jo tā lielā burvība, kad ir riņķīta un smarža, tad tas ir tik ārkārtīgi skaisti un fascinējoši, ka visu to grib redzēt. Un ir iespēja nebraukt tālu, iespēja pat pa Latviju pabraukāt vai ar Kurzemē vai Vidzemē, kur ir otri lauki un pabaudīt to smaržu un krāsu. To mīlestību jau visiem vajag. Un mīlestības ķēķī var iegriezties gan turisti, gan ceļotāji, gan arī, protams, mīlētāji, gan vecmāmiņi ar mazbērniem, gan nu, visi. Sadarbībā ar Padurs mūžas klēti. Un, protams, ka mīlestības ķēķi arī varētu sastapt Ēdoles pilī. Kāpēc gan ne? Jo tur jau arī tās āres un skaistie kambari. Šai pasākumā neiztikt arī bez Padurs klēts gardās turpat visu acu priekšā uz uguns vārītās kurzemnieku tradicionālās koķes, izklaidēm pie bišu dravas baļas stenda, Maras muižas lakstīgalu dziesmām un vēl daudz citiem izdomas bagātiem tūrismu piedāvājumiem. Un, protams, nedrīkst aizmirst pasacīt, ka jau 15. reizi Kuldīgā pavasara palušaus tiek rīkots par godu unikālajai dabas parādībai vimbām, kuras savā nārsta ceļā Ventas rumbu cenšas pārvarēt, neatlaidīgi lecot, atkal un atkal līdz izdodas. Ieva Benefelda, Lants Peršovics, Grundas televīzija.